Šodien bodas ziņās palīdzēšu tev saprast, kā atšķirās un kādus ceļus varēs izvēlēties, ja tu braukā ar skūteri. Sāksim ar vienkāršāko variantu. Powersoil standarta knī ceļu aizsargi. Super ērti, vienkārši laba fiksācija, elastīga zeķe ar diviem klipšiem no augšu un apakšu. Polsteris ar plasmas bļodiņu, super pieejama cena, ideāli piemērots vairāk iesācējiem vai amatieru braucējiem. Kā arī, protams, ideāli derēs braucējiem, kas varbūt meklē vairāk budžetam draudzīgus ceļu sargus. Segments ceļu sargiem tiem, kas meklē kaut ko vairāk neuzkrītošāku velkamu zem apģērbu vai virs apģērbu, būs mīkstā tīpa ceļgala aizsargi. Pārsā tiem mums būs no firmas NUI, kā piemēram rekur NUI, knī gaskets, viss caur noklāts ar audumu, elastīga forša zeķīte, tāds salīdzinoši blīvs aizsarga elements, būs super lietojami zem apģērba vai ar šortiem. Un tiem, kas varbūt tās netik bieži krīt, bet tomēr, lai tā aizsardzība ir, un lai mazāk ierobežo kustību diapazonu, un arī superforša opcija NUI šokslīvi, nā gan proversijā, gan šādā parastajā, būs arī ar mīkstu aizsarga elementu, ļoti izteikti maz apgrūtināta kustība, būs super brīvi, ērti un pielāgosies jūsu kājas kustībām. Un kā pēdējais, pavisam noteikti populārākie ceļgalu aizsargi skūteristu vidū būs šāda tipa ceļgalu aizsargi, kas ir varbūt nedaudz masīvāki, lielāki, bet tiem funkcija galvenokārt tieši krišana un izslīdēšana uz ceļiem ir liels, biezs polsteris ar lielu plasmas aizsargu elementu pa virsu. Tas nozīmē to, ka tie var panest lielākus triecienus un pavisam noteikti paredzēt braucējiem, kuriem ir lielāks krišanas risks, kuri biežāk krīt un mācās varbūt lielākus, augstākus amplitūdes trikus. Pāršā fiksācija tiem būs ar neofrēna zeķi aizmugurē un papildus diviem klipšiem no augšu un apakšas, kas nozīmē to, ka fiksācija būs stingra, nāk dažādās opcijās no firmām Core, Triple Eight, NUI. Un šeit tipu sargiem forša lieta ir tāda, kad ir pieejama arī modelīša, kā piemēram Core Pro, ar noņemamām šīm te plasmasām. Tās pasūtāmas atsevišķi nomaināmas, kas nozīmē to, ka ceļusvergi nokalpos vēl krietni ilgāk. Tas šoreiz no manis arī būs viss. Es ļoti ceru, ka šī informācija tev noderēja un palīdzēs izvēlēties tos nākamos ceļusvergus. Tiekamies nākamajā epizodē. Tā!